Sveiki, Aigar. Nu, sveiks, Andri, kā tev reizi? Tātad, kā tev reizi, mēs esam par kā tev veco to pašu tēmu, veco labo par medību suņiem. Ir pagājis zināms laiks, un tu esi veicis atkal zināmus darbus. Nu, ne laiks, jā, bet nu, darbiņi bija sākt jau gada četri atpakaļ, jā, tad LMK iekšienē, bet, nu, visu to kašķi rezultātā tas projekts tika tajā brīdī tur nogremdēts. Bet izveidojot kinoloģisko šķirnes medības suņa audzētāju sekciju pie kinoloģiskā mācību centra Daldari, radās nepieciešamība tāpat pēc ciltsrakstu veidošanas, pēc suņu reģistrēšanas. Ja, tad ņem par pamatu, reaminēja to pašu ideju, ko 2009. Gadā iesāku, nu, šoreiz novadīja līdz galam. Ja, tātad, kas tā ir pa ideju, tātad līdzīgi reģistri pastāv jebkurai nopietnai kinoloģiskai organizācijai, vai nu tie ir lielākoties tie ir šķirnes klubi, vai nu arī mednieku biedrības, kurām ir savas kinoloģiskās sekcijas, tātad reģistrs ir tāds, nu jau var teikt profesionāls, kur ir profesionāla informācija iekšā, tātad par suņu līnijām, darba līnijām, pēcnācējiem. Tātad, ja kurš mednieks, kas tagad ir topošs medības suņa īpašnieks, grib kļūt, iegādāties sev medības suni, ja, tātad viņš reģistrā varētu jau šo to pameklēt vai pārliecināties vai iepazīties ar kaut kādu līniju, ja, ko viņš ieraudzīs, piemēram, tur reklāmā, kā tagad taisās kāds tirgo, ja, kur cēns. Nu, visāk sakot, tā ir principā, tas ir medību suņu. Cilsgrāmata elektroniskā, kur... Tā ir elektroniskā cilsgrāmata, ja, kurā publiskā daļa ir apskats tādā režīmā, kurā var redzēt suņa līnijas, kā viņa veidojies, konkrētājies sunīcijā. Ja. Nu, un tad jau atkal, ja no tā sunīša jau grib iegādāties pēcnācējs, tad, ja viņš jau ir izmantots cilsdarbā, tad būs parādīsies arī... Nu, kādi viņa rezultāti, darba reāli kādi, rezultāti, kādi bērni nāk ārā, ja, tātad pārojot ar kaut ko, kādi nāk, tātad pēcnācēja, ja, tātad viņu eksteriera vērtējums un darba spējas. Nu, principā, es domāju, tad beidzot mums būs tāda situācija, ka šī informācija, kas principā līdz šim ir bijusi zem septiņiem atslēgām, vai arī rūpīgi slēpta, vai arī ir bijusi, cik es esmu dzirdējis, dažās vietās uz perfokartēm, kladīties, vai vēl kaut kur sazīmēt. Jā, jā viņi tagad... Šobrīd tiks civilizēti saciparota jā, un jā. Kļūs, principā, patērētājiem normālam medniekam brīvi pieejam. Brīvi pieejam. Pareizi teicu, jā? Jā, tieši tā, jā. Tātad. Ideja līdzīga, tāpat kā jau mēs jau sen tie, kas nodarbojās ar laikšķirnes suņiem, gan ar cilsdarbu, gan arī vienkārši tā, kas dodas uz Krieviju pēc suņiem, jā. Visi izmanto, piemēram, laikirus.ru. Jā, tad. Tas arī ir elektroniskais suņa reģistrs, kurā ir iekšā Krievijas nacionālās šķirnes. Tātad trīs laiku. Un zinājas suņi. Nu, un šobrīd es saprotu, faktiski tas, uz ko tu balsties, ir jaunizveidotā biedrība Latvijas zinājas suņu. Nu, viņš tapa, jā, gandrīz kopā, jā. Tapa vienlaicīgi, jā, kaut kas bišķi ātrāk aizgāja, kaut kas tā, bišķi pēc tam, jā, kaut kādu mēnešu tur novirzīt, jā, tātad. Bet būtībā viņš tika radīts, jā, Latvijas dinēja suņu, tas ir klubs tagad, kurš izmanto šo reģistru, jā, kurā kluba biedra reģistrē savus suņus iekšā, jā, jā, vai pirmie ciltsraksti ir. Nu, un paralēli tas tautām. Ir, principā, iespēja arī citiem klubiem principā, nu, cik es zinu, tagad izmantot jā. Šo te platformu. Jā, arī Daldari. Savu informāciju. Jā, uz doto brīdi Daldari izmanto kinoloģiskā mācību centra Daldari, tātad laiku sekcija izmanto suņus, jā, tātad. Un, cik es sapratu, principā ir tā, ja ir kāds interesants, kuram, visam, ir vēl kaut kāds šķirnes medības klubs, ja, viņi ir laipni aicināt sadarboties un izmantot šo te platformu, ja? Jā, tad nu, viņš nav tā, nav. Savas cilsgrāmatas turpmākai rešanai un transparentai parādīšanai. Jā, jo informācija reģistrā, viņa, nu, nav tā, ka katrs indāli varētu likt iekšā tagad tā ņemties, viņš ir vairāk domās jau biedrībām, kur ir saprotams cilsdarbs, nevis tāds izraut no konteksta vienu sunītā kārā. Bet viņš ir jau vairāk informācija nāk taisni caur klubu vai sekciju cilsdarba vadītāju.
Nu, tā tad esam klāt, jā, tad tas ir tāda, teiksim tā, tāda bāzes mājas labs, ar kurien tā visvieglāk iekļūt iekšā, tātad šī reģistrā. Tātad tie ir medības suņi LV, ir sadaļa cilsgrāmata, tātad liekam cilsgrāmatu, nospiežam, jā. Nu, lūk, mums atverās reģistrs, tātad, nu, ko mēs gribam vienkārši papētīt, jā, vai tātad. Do to brīdi ir jau informācija, par kuriem vairāk, par kuriem mazāk, ir vairāk par 400 suņiem. Tad paņemsim kaut kādu sunīti, nu ņemsim manējo, jā, tad ņemsim Gretu, uzliekam ritmu sevīs laiku, liekam vārdiņu Greta. Ja zinām, kādu reģistra numuru varam ar to likt. Nu, lūk, atverās vaļā tātad Greta. Redzam šitā, redzam, no kurienes viņa nākus, tad Jaroslavas izcelsmes dokumenti. Nu, lūk, te mums lūga informācija iekšā. Tātad ar visu bildīt, jā, tātad informācija par kucu īpašnieku, darba spējām. Lūk, viņas izcelsme, jā, tātad. Man vērtējumi ir visi izcelsme. Faktiski tas pats, kas šajos dokumentos, kas ir papīrā, nāk līdzi. Jā, jā, tā viss ir elektroniskā kartiņā, visa informācija. Tiem pašiem suņiem, kas ir iekšā no Krievijas vēsti, tātad ir VPKOS vai VRKOS numuri, jā, tur īpaši liela starpība nav, galvenais vadīt iekšā. Šos numurus var ievadīt iekšā, ieejot, piemēram, laika ir uz punkts.ru, un jūs jau iegūsiet vēl padziņatāk informāciju. Par... Tas nozīmē, ka, principā, ja uzspiešam šeit, kur Krievijas izcelsmes, piemēram, Uļka, ja mēs uzspiešam... Nē, mums nav aktivizēts, mums būtu tikai nav sasaistīts kopā, ja šitas būtu jāatver tā mājas lapa, un tad pat taisno varētu iziet uz kuriem. Faktiski, tādā gadījumā mēs varam paņemt šo te reģistrācijas numuru, un atkal laika ir, mēs varam iet tālāk. Laika ir uz punkts.ru, mēs varam iet tālāk, un jo tur ir informācija iekšā jau gan arī līdz 40. Gadam, kad vispār sāk tās laikas, tā kā pašķirni izveidotas. Pats es rakņājies, tur atradas. Jā, un tad mēs varam paskatīties arī konkrētā suņa cilsdarba, jā, tātad skatāmies, redzam, ar ko pārots, jā, tātad divi pārojumi bijuši ir šai kusē, jā, tātad ar vienu ar Jāņa Jēkabsonu Buntaru, tātad piedzimuši tur bija 8 kucēni, informācija uz doto brīdi ir par diviem, nav ievadīti vēl par 3 kucēniem iekšā, jā, tātad. Darba vietojumi. Jā, darba vietojumi arī bērni ieguvuši, tātad otrs pārojams čaks, pagājušajā gadu pārojams, šā gadu pirmās jau izstāžu rezultātiem, sunīši vēl jauni, nav darba vietojums, jā, bet kā izstādes vietojumi tika ieguva pozitīvi, tā sunīši jau tika ievadīti iekšā jau šeit, un tālāk gaidām, kad saimnieki... Varbūt paskatāmies kaut ko par Latvijas dzinējsuni. Skatāmies Latvijas dzinējsuni, jā, tad liekam Latvijas dzinējsuni. Nu, redzam, ka te parādās, ka mums ir informācija par 9, tad aktivizēt par 90 Latvijas dzinējsuņiem. Kur tu redzi? Lejāliku. Ok. Tad atveram pēdējā, kas ir. Likšu savus suņus, šoreiz neko citu. Tātad Nika. Latvijas dzinējsuns, lūk, izcelsums. Latvijas dzinējsuni, jā, tātad paņemam viņus vecāku. Tātad daudz runātais foks. Varam aiziet uz viņas tēvu. Viss jau tā līnija, kas viņa neprādā, šeit jau var uz leju iet. Arvien dziļāk. Nu, pēc cities, jau loģiski, ja tu aizēji uz tevi, tad dabūt atkal paudz dziļāk, aizēji uz dziļāk. Nu, ja viņi iekšā ir, protams. Mēs varam, šis reģistrs var veidoties, tāpēc es šeit var ievadīt iekšā arī suni, ja kādam ir bijis tiešām, ir tīpaši Latvijas dzinējs suņiem, ir vērtīga informācija par kādu no sunīšiem, jo tie, kas nāk galā, viņam nebūs pilnīgi tā informācija. Tad mēs viņu varam papildināt jau sunim, kas jau ir citos
medību laukumos, bet ja ir dokuments pierādāms, un tad mēs to informāciju varam papildināt iekšā. Nu, faktiski šajā gadījumā te var redzēt, ka darbs pie Latvijas zinējas un jau glābšanas norisinās vismaz, teiksim, šeit pilna apjomā. Ir principā situācijas apzināšana jau lielā mērā ir veikta, kamēr citi par to runā, tikmēr reālais darbs šeit jau ir veikts. Jā, šeit ir, mēs varam paskatīties, kāds ir tēvs, tad to, tad, ko mēs tur liekam, tā Foks, jā, tad viņa cilsdarbs. Nu, redzam, cik ir trīs pārojumi, un katrā pārojumā daudz viņš licināts ir, jā, tātad viņam jau ir jau pēcnācēji, tātad tiešām suns dod labas pēcnācējas ārā. Un atbilstoši arī šķirnē. Varam paskatīties, tā ar roki. Rēnda, jā, tas ir. Tad ir lok licināt jau agrim čibulim, sunīts. Šāmis, tad jau kaut kas dzirdēts jau ir parādās, jā. Nu, lūk, šeit šā, piemēram, nav pēdējā rindiņa, jā, tad, nu, tāpēc, ka tika vadīt iekšā, paskatāmies cilvēku renda, jā, tad kucīt ir. Mhm. Skaidrs, principā, jāsaka tā, Vegar, ir ļoti labs un skaidrs redzams darbs izdarīts. Nu? Tagad šajā brīdī tu vienkārši aiz sakautrējies par padarīto darbu. Nē, nu kā sakautrējies, jā, nu vienkārši ir interneta laikmets, jā, un šādas lietas ir... Nē, nu loģiski, tas, ka daudzās vietās tiek darīts vienkārši ar kladītēm un perfokartēm, jā, vecām, tas nē, paliek smieklīgi. Nu daudz, kas ir, jā, interneta laikmetā, nu šitā ir, jā, tad jebkurā šinī, nu, ja ir zināms reģistra numurs, arī identifikācijas, jā, tad, nu, katrs pārbaudas cilvēks var iet kaut vai no meža, no iPhone iekšā internetā. Bet identifikācija, tas atviesas arī uz čipošanu, jā, tas ir čip numurs. Imēs, jā, iekšā, jā, protams. Jo, nu, jau suņas nevar tik izmantot cilzarbā, ja nav čipotas suņas. Tas, principā, nozīmē, ka perspektīvā teorētiski valsts meža dienas varētu šo te datubāzi izmantot, lai identificētu to, vai suns, principā, ir medības suns vai nav. Nu, viņa izcelsme var redzēt, jā. Tad atkrīt teipīt līdz kaut kādu vienu grāmatu, jā, kurā ir, sauksim to, kā nokristījuši pa medības suņa pasi vai cilsrakstiem, kāda ir. Viņam atkrīt vadāt līdz visu to te lietu. Principā, pareizi, jā. Normāli jau, teiksim, tā nākotnē būtu skaisti, atnāk pārbaudītājs ar skaneru, noskanē vienu, noskanē otru, tik noskanē mednieku, noskanē suni vai ne? Un saka, jā, viss kārtībā, jūs esat, ok. Nu, jā, nu, tas ir milzīgs, faktiski, cepur nostāvā priekšā milzīgs darbs izdarīts. Es domāju, ka tur esi ieguldījis arī, zinām, skaitu eiro tajā pasākumā, jo pa vēlti tas noteikti nav noticis, bet kādi ir nākamie soļi, lai šo situāciju, teiksim, attīstītu, padarītu vēl skaistāku un beidzot sakārtot līdz galam? Nu, lai šitos reģistrs funkcionētu tā, nu, tiešām būtu tā, teiksim, tāda vērtība praktiski arī visiem tādiem suņu turētājiem, tad ir vajadzīgs cilvēku loks, kas tu informāciju dot, ko ievadīt iekšā, jā, tātad. Pārbaudīt cilvēku loks. Nu, tā tad... Vai sagatavot? Sagatavot cilvēks loks. Godīgi un sagatavot godīgi cilvēku loks. Ja, tā tad 30. Datumā tika apstiprināta kinoloģiskā padome, ja, tā tad, kurā ir iesaistīta iekšā tāda, var teikt, tiešām vadošie Latvijas medību suņu kinologi. Ja, tā tad šīs institūcijas vadītājs Armands Cirsis. Tātad ir sagatavot, viš, ka viņš iemēģinājis to lietu jau ir dzīvē, jau sagatavot ir tāda pamat kursa medības suņu tādā vērtēšanā, kinoloģijā. Nu, nākamo gadu sāksies apmācības, jā, tātad. Tātad cilvēkiem, kam gribēs tādu padziļinātāk ņemties jau kādu no šķirnēm, jā, vai tāda kinoloģija kopumā, tad būtu iespēja iegūt šīs zināšanas, un jau pie pieredzējušiem kinologiem viņas visu laiku pilnveidot. Nu, faktiski ir ielikts pamats šobrīd, lai būtu transparence ar pašiem suņiem,
Jā. Un otrkārt ir ieliktas pamats, lai būtu saprotami pamati, uz kādiem apmācīt, certificēt un uzraudzīt pašus ekspertus, kas savukārt uzraudzīs šo te suņu. Esmu faktiski, nu, ir divi lieli balsti sistēmas pamatā ielikt. Nu jā, tā kā es domāju, nākamgad mēs viņus visus, jo, nu, tagad viņš tiek iedarbināts, jā, šis reģistrs, jā, tā mācīšanās ievadam, jo ir diezgan liels haoss reģistros, jā, tā kā var redzēt, kad ir LMS, jā, tad diezgan to reģistru mēs papīra formātā kaut kur vairāk atradīsim, jā, tiek ir šaubos. Pamats ticēt viņiem, ka viņi ir nav, jā, nu, neticēt nav. Tā kā, nu, tiem cipariņiem iet interesanti pārzīmes, un jau vairāk ir suņi, kas ir, kam ir gan laikām ir tīpaši, kam ir RKF Krievijas FC numuri, kam ir Baltkrievijas FC numuri, jā, tad uztarp visiem šitiem reģistrētiem numuriņiem, nu, ir. Tāpēc ir vajadzīgs pašiem savs nacionālais reģistrs, jā, tā kā. Nu, ļoti labi, ir pamati ielikti. Un no mūsu puses mēs droši vien ieliksim portāla medniekiem LV tiešo linku uz cilsgrāmatu, ja, lai medniekiem būtu iespēja tieši nepastarpināti piekļūt šai informācijai. Jā, tā ir. Domāju, ka tas nebūs pretenzijas, tu nevienam nebūs pret. Labi. Apjautāšos kinoloģiskajai padomē, jo perspektīvē viņai tomēr tā ir tā, kam, jo cilvēki tie, kas liek informāciju, diezgan fanātiski strādā un praktiski to darbu, ko viņi ieliek iekšā, ir, nu, neviens tur īpaši nevar apmaksāt, jā, tāpēc, nu, tātad, tam lokam, tam reģistram vēl, tāpat jānonāk viņu tādā uzraudzībā, kontrolē un administrēšanā, jā, tā kā. Labi, ka mums saglabājušies savu darbu fanātiķi. Ir. Nu ko, Aigar, paldies, ka iepazīstināji mūs un medniekus ar jaunumiem Latvijas medību suņkopībā. Cerēsim, ka mums šo sezonu nelieks to prieku izmantot. Jā, izmantot, jā, jo tas būtu, principā, pilnīgs absurds, ja medību suņus nelaistu mežā, neskatoties uz visu, teiksim, epidēmijas risku. Domāju, ka riska faktori ir daudzi krietni lielāki nekā medību suņi. Sērgs es atdomāju, ka tā un, viņš ir. Un dēļ kaut kādām it kā interesēm vai domāju, tiksim, kādam tikai savas spalvas podrināt, ņemt un aizliegt medību suņu dalību būtu, principā, ārprātīgi tūredzīgs solis. Nu jā, nu nav tik traki, tiem Latvijas zinēs, un nu nav tā, ka viņi tik traki tur dzīt, kaut ko izzināt ārā, nu, ir tīpaši, ja pa laika pareizi strādā, nu, viņas darba specifika noturēt, tā es nevis aizdzīt, jā, nu. Nu, nav tā gluži, ja, ka tur, ka suņi tagad, nu, visi tagad aizdzīs slimās cūks kaut kur tālāk. Nu, vienkārši, tā. Domāju, mums jāskatās svaru kausi, kas jā, jā, bet, ko mēs iegūstam. Viennozīmīgi kinoloģija no tā noteikti, ja kādu gadu tiek netiek iegūta informācija par suņu darbiem, ja tas ir ļoti liels, nu, Nu, teiksim, tās sunīšiem jau arī zudīs bišķi darba spējas un motivācija, ja viņi izlaidīs sezonu. Tas arī ir, jā. Bet un, ja mēs saliekam uz svaru kausiem, teiksim, to nākotni, jo suns jau faktiski nākotni, sunim nekas ar to sērgs nenotiks, vai ne? Un ņemot vērā to letalitātes procentu, kāds ir Afrikas cūku mērim, tas cūks, viņas izprāks tāpat. Tad, nu, ja sprāks. Ja sprāks, tad izprāks tāpat, ja tad ko tad mums darīt, ne? Nē, nu jā. Labi, paļausimies uz medību vadītāju labāk. Atstāsim, ja jau mēs viņiem deliģējām, jā, to suņu izmantošanu. Nu, nu tad paļausimies uz viņu veselo saprātu, jā, un. Nu, un paļausimies uz Diānu un Svēto Hubertus.